Labvakar! Laipni aicināti mūsu lekciju cikla trešajā lekcijā. Vēl mazruciņi jūs ir jābrīdina pirms lekcijas sākuma, ka daoisms ir tieši tā tēma, ar kuru es nodarbojos zinātniski. Un tas nebūtu nenozīmē, ka es to pārzinu varbūt labāk nekā konfucianismu vai budismu. Bet gan tikai tā iemesla dēļ, ka informācijas daudzums ir pārliekus liels, tad iespējams kaut kādos brīžos es varētu pats kaut kādā veidā izplesties kā tāds uzputenis. Tad šeit uz šī paklājiņa drānā starptais ķīnietis nebūtu nepielūdzis mēnesi, kas ir uzzīmēts uz mākoņa malas. Bet gan tas drīzāk ataino vienu no daoistu praksēm, proti iekšējo kultivāciju miega laikā. Adepts sapņo par mēnesi, par nemirstības koku, kas uz tā aug, un zaķi un žurku, kas tur mitinās. Visi tie ir nemirstības un ilgmūžības simboli. Tātad jau ar attēlu vien mēs mēģinām parādīt to, ar ko šī tradīcija ir saistīta. Vēl arī jābrīdina jūs par to, ka lekcija daļēji būs par to, kas nav daoisms. Nevis tas, kas ir daoisms. Tikai tā iemesla dēļ, ka par šo reliģisku filosofisko tradīciju ir sarakstīts tik daudz, un 80% no sarakstītā ir novecojušas muļķības. Kas, protams, ir mums rietumos dzīvojošiem ārkārtīgi raksturīgi. Bet ir pagājuši vismaz 150-200 gadi, kopš daoisms tiek aktīvi pētīts. Tāpat tas ir ieņēmis jau tādu kā likumīgu vietu pasaules reliģijās, kas ir izplatīts arī rietumos. Bet par to tad mēs arī runāsim sīkāk. Ja mēs balstamies uz ķīniešu tradīciju vismaz tā, kā tā mēģina daoismu saprast un izskaidrot mūsdienu ķīniešu valodā, tad parasti tiek izdalīti divi nosaukumi. Parasti daoisms tiek saprasts kā filosofiskais vai kā reliģiskais. Tādējādi ar to mēģinot it kā nošķirt fenomenus, kas attiecināmi tikai un vienīgi uz filosofiju, jeb arī fenomenus, kas ir attiecināmi tikai un vienīgi uz reliģiju. Tātad, kā jūs jau pārliecinājāties iepriekšējās nodarbībās, daoisms, līdztekus konfucianismam un budismam ir tās trīs reliģiski filozofiskās tradīcijas, kas ir ķīniešu garīgās kultūras pamatā. Ja mēs pieskārāmies konfucianismam, tad šodien mums būtu jārunā par daoismu. Un jāmēģina kaut kādā veidā sasaistīt šo reliģiski filozofisko fenomenu kopā ar paškultivācijas tehnikām, kas ir mūsu nodarbību centrālā tēma. Ja jūs atvērsiet grāmatas, kas ir sarakstītas latviešu valodā, lai gan to nav īpaši daudz par daoismu, piņemsim klīves ticības ceļos, tad šī grāmata un tās autori turpina tālāk attīstīt šo neprecīzo domu par to, ka daoisms ir dalāms divos novirzienos, ka tā ir gan filosofija, un pēc tam jau laika gaitā šī filosofija ir degradējusies un pakāpeniski pārvērtusies par reliģiju, par mājticību, par maģiju un tad visu to, kas ir saistīts ar reliģisko tradīciju. Tad uzreiz ir jāsaka, ka šāda veida priekšstats ir absolūti kļūdains, tam nav nekāda sakara ar daoismu kā garīgo tradīciju Ķīnas vēsturē. Šis pamatu uzskats, kas nodala daoismu filosofijā un reliģijā, pats sakņojās noteiktā laikmetā, intelektuālajā kultūrā Rietuma Eiropā. Pirmkārtām ar daoismu kā filosofiju asociē pāris autorus, tai skaitā es jau esmu atkal sagatavojis grāmatiņu, to var iegādāties šajā grāmatnīcā. Tad tas ir Laozi Dao De Jing. Otrs teksts, kuru parasti dēvē kā filosofiskā daoisma pārstāvi, ir Zhuangzi teksts, par kuru mēs runāsim mazruciņu vēlāk. Un parasti tiek apgalvots, ka šie autori
ir bijuši filozofiski orientēti, viņus pārāk daudz nav interesējis misticisms un galīgi nav interesējuši nekādas reliģiskās prakses. Proti, ka šo tekstu, jeb šos tekstus var lasīt jebkurš, tā skaitā 20. Gadsimtā vai 19. Gadsimta beigās vai 21. Gadsimtā audzis latvietis, krievs, francūzis vai amerikānis. Tādējādi, ka šo tekstu vēstījums ir pilnībā atklāts un pieejams ārpus vēstures, ārpus konteksta un vistiešākajā veidā intuitīvi saprotams. Nekā tāda. Tad pieņemsim, ja mēs runājam par šo pašu Laudzu tekstu, tad tas ir vistulkotākais ķīniešu teksts, kāds vien mums patreizajā brīdī ir pieejams, tulkotākais uz visām iespējamām Eiropas valodām. Angļodā vien pastāv vismaz 100 tulkojumu, kas ir pēdējo 50-60 gadu laikā radīti. Tas pats attiecās gan uz krievu valodu, tas attiecās arī uz vācu valodu un franču valodu. Pašā ķīniešu tradīcijā teksts, kas sastāv tikai no 5000 zīmēm, uz katru 7. Zīmi ir pieejams viens komentārs. Tas nozīmē, ka tas ir bijis ārkārtīgi nozīmīgs ķīniešu intelektuālajai tradīcijai, un tas arī apstiprina faktu, ka arī pašiem ķīniešiem jau noteiktā brīdī šis teksts vairs nav bijis tieši, nav bijis atvērts un nav bijis saprotams. Tāpēc ir nepieciešamība to komentēt un skaidrot. Līdz ar to, Dao mācība vai Dao skola mums ir jāsavieto kopā vienā vienotā jēdzienā un jāsaprot tas kā daoisms. Izsvītrojot šo ierasto neprecīzo apgalvojumu, ka pastāv daoisms kā filosofija un daoisms kā reliģija. Ja za to mēs varam apgalvot to, ka daoisms ir tātad rietumu sinoloģijas orientālistiskā konstrukcija. Un par orientālismu es nedaudz pieminēju iepriekšējās nodarbībās. Orientālisms ir tieši rietumu arī vienkāršo cilvēku, zinātnieku, romantizācijas mēģinājumu, jeb mēģinājumu kaut kādā veidā radīt austrumus pēc viņu pašu ieskatiem un pēc viņu pašu iespējām. Orientālisti lielākā vai mazākā mērā esam mēs visi. Protams, orientālismam ir arī dažādas gradācijas. Orientālisms var būt zinātne, bet orientālisms var būt arī vienkārši tāds naivs romantisks ezotērisms, kas raksturīgs mums visiem. Tāpēc var teikt, ka priekšstatā par daoismu kā filosofiju bieži vien parādās tas laikmeta gars, kurš pirmais ar šiem tekstiem sastapās. Un pirmkārt mēs runājam par apgaismības laikmetu Eiropā. Ir īpaši tas attiecināms uz 19. Gadsimtu. Tātad pirmie cilvēki, kas sastopās ar daoismu tradīciju, pirmkārt ir jezuīti, kas jau ir jau 16. 17. Gadsimtā, bet 19. Gadsimtā tie ir kristiešu protestantu misionāri, kas mitinās Ķīnā, kas darbojās ar vietējiem informatoriem, ar to domājot vietējo tad intelektuālo tad slāņu pārstāvjiem, tulko viņu tekstus, bet paši nākdami no specifiskas kultūras vides, līdzi ņemdami vēl specifiskus apgaismības laikmeta zinātnes ideālus, un šo ideālu pamatā ir strikts dalījums starp tad reliģiju un sekulāro zinātni. Viss tas soli pa solim ir izveidojis tad priekšstatu par daoismu kā kaut ko pilnīgi savādāku, un tādējādi varbūt pirmie gadu desmiti, varbūt pat droši varētu teikt pat pirmie 100 gadi paiet tādā kā aizspriedumu varā, kurus ir izdevies pakāpeniski laust, bet arī tikai šaurā zinātniskā vidē pēdējos gadus desmitus, varbūt sākot no 70. Gadiem. Daļēji tam jāsaka paldies ir arheoloģijai un ļoti tātad skrupulozai un precīzai tekstu izpētei. Arheoloģija mums dod iespēju iepazīties ar tekstu variantiem, kādi tie nav bijuši pat pazīstami pašiem ķīniešu autoriem.
Tas tad mūs ir pārliecinājis, ka mūsu ierastās kategorijas un principi ir jāliek malā, ir jābūt pietiekami intelektuāli, atklātiem un bieži vien pat tā kritiskiem attiecībā uz to, kā mēs ierastās lietas esam turpinājuši praktizēt līdz šim brīdim. Tātad apgaismības racionalitāte ir tā, kas ir savā ziņā vadījusi cilvēkus rakstot un pētot daoismu. Tāpat tas attiecās uz apgaismības laikmetam un uz mūsdienu, tātad rietumu sabiedrības izplatīto sekulāro humanistisko individualismu. Tad sekulārais tāds, kas ir atrauts no reliģijas, laicīgais, un humanistiskais individualisms, tas, kas centrējās pirmkārtām uz cilvēku, un individualisms, protams, ir tāds, kas pirmkārtām izceļ indivīdu. Un tādējādi vienā brīdī šie teksti pašiem ķīniešiem to nezinot, pārtop par kaut kādiem ārkārtīgi atsvešinātiem, tikai un vienīgi uz indivīdu pilnveidošanos vērstiem. Lai gan nekā tāda Ķīnas pašā tradīcijā un vēsturē nav bijis. Teksti vienmēr ir noteiktas kopienas ietveros radīti, vienmēr ir kalpojuši kā specifiska sociāla funkcija. To uzdevums nekad nebija uzrunāt vienu konkrētu cilvēku, jeb arī turpināt mēģināt veidot kaut kādu viena konkrēta cilvēka atsevišķu individuālu filozofiju. Ja mēs runājam un atzīstam, pievienojoties tad iepriekšējo laikmetu komentētājiem un skaidrotājiem un paziņojam to, ka daoisms ir filozofija, tā ir līdzvērtīga jebkuriem citiem filozofiskiem tekstiem un filozofiskajai tradīcijai rietumos, tad mums nekas cits neatliek, kā daoisma lielāko daļu, tad, kurš jau Ķīnā pastāv vismaz 2300 gadus, ievietot kategorijā, kas ir reliģija. Ar reliģiju Ķīnā, ja mēs runājam tikai par pašiem nosaukumiem, ir līdzīgi tāpat kā ar jēdzienu filosofiju. Ķīnieši šādu jēdzienu nav pazinuši līdz pat 19. Gadsimta beigām. Un šeit atkal mums talkā nāk Japāņi, kuri ir pirmie, kas sastopās ar rietumu jēdzieniem un ir spiesti piemeklēt kaut ko pašu tradīcijā jau esošu, lai nodotu jaunu tātad nozīmi. Tad atminieties, Japāņu autors Nishi Amane ir tas, kurš piedāvā jaunu jēdzienu, kā nodot vārdu filosofija, tetsugaku japāniski, čelšie ķīniešu valodā. Japāņi ir arī tie paši, kuri izdomā, kā varētu ar ķīniešu zīmi palīdzību pierakstīt reliģiju, un tā top jēdziens cungjiao. Cung principā tā pamatnozīme, ja mēs pētam tos senajos tekstos un no pašas senatas, pirmkārtām nozīmē klans. Ar klanu, jeb noteikti tad kopienu, saistītais. Ja mēs šo zīmi vēl sadalām vēl sīkāk, tad ko nozīmē klans? Klans nozīmē to, kad pastāv altāris zem jumta. Tad ar klanu ļoti cieši ir saistītas dažādas reliģiskās prakses un kulti. Līdz ar to sanāk, ka reliģija ir senču vai klana mācība, jo šis specifiskais termins pēc tam tika izmantots gan Japānā, gan Korejā un Ķīnā, lai apzīmētu noteiktu reliģisko kopienu, kurai, protams, kā jau mēs runājām iepriekš, ir savs vadītājs, ir sakotāji, tā ir vai nu slēgta, vai nu atvērta. Bet runājot par daoismu kā reliģiski filosofisku veidojumu, protams, ir neizbēgami jāpiemina to, ka tā saknes ir rodamas arhaiskajā reliģiozitātē. Tad reliģijā, jeb reliģijas formās, kas ir pastāvējušas vēl pirms stingri izteiktu valstisko veidojumu izveidošanās. Tad šos slāņus daoismā un daoistu tekstos mēs pamanīsim. Bieži vien tie mums atklājās tikai tad, ja mēs ļoti uzmanīgi lasam tekstu un izpētam katras atsevišķās detaļas. Šajos teksta slāņos parādās gan
animisma slānis, gan šamanisma slānis, kas pēc tam tiek jau vēlākajā laikā racionalizēts un jau pierakstīts jau specifiskā valodā. Ar daoismu, protams, arī saistīta tautas reliģija. Tautas reliģija, ja mēs runājam par Ķīnas tautas reliģiju, ir kaut kas ārkārtīgi, savā ziņā, amorfs, bezformīgs. Tam nav vienas konkrētas skaidri izteiktas formas. Tas ir dažādu kultu, dažādu ticību, dažādu priekšstatu tāds kā veidojums, kas pie tam ir funkcionējis ļoti dažādi, dažādos atšķirīgos reģionos, vai no Ziemeļķīnā, vai no Dienvidķīnā, un dažādās provincēs. Reliģija jau pat Ķīnas pirmo politisko veidojumu sākuma posmā spēlē ārkārtīgi lielu lomu. Pirmkārtām valsts ir saistīta ar kultu, jo valsts ir tā, kas uztur noteikta veida kārtību starp kosmiskajiem spēkiem, starp dabiskajiem procesiem un sociālajiem procesiem. Tāpēc nevelti valsts kultā ietilpst debesu pielūkšana, zemes pielūkšana, astrālie objekti. Ķīniešu kultūra, līdzīgi tāpat kā citas kultūras, savus kultūru varoņus dievišķo, bet tajā pašā laikā, padarot viņus par dievišķiem, viņi viņus padara par vēsturiskā laika sastāvdaļu. Tad pieņemsim, ja mēs salīdzinām ķīniešu kultūru ar indiešu, tad Indijas kultūrā, vismaz senajā Indijas kultūrā, šī priekšstata par savu veidu ciklisko un lineāro vēsturisko laiku, tās praktiski nav vispār. Savukārt ķīniešu tradīcija ļoti agri, jau pirmajā gadu tūkstotī, tos tātad kultūras varoņus, kas citās kultūrās ir mītiski, padara par tiem, kas piedalās vēsturiskajā laikā. Šie varoņi ir valstu dibinātāji, pirmie valdnieki, un, protams, tā kā jau tas pieklājās jebkuram kultūras tad varonim, tie ir tie, kas iemāca cilvēkus darboties ar dažādiem instrumentiem, tie ir zemkopības aizsācēji un tamlīdzīgi. Dabas kults. Principā apvienota jau iepriekš minētās tad debesis pielūkšana un zemes pielūkšana. Senču kults, kas parasti vien tiek izmantots, lai raksturotu vispār ķīniešu reliģiozitātes fenomenu kā tādu. Aizsākas pirmām kārtām jau saistībā ar valsti. Tātad, ja mūsdienās jūs nonāksiet vietā, kur mitinās ķīnieši, šajā gadījumā es domāju Taivāna, Hongkonga, ķīniešu diasporas, Dienvidaustrumāzijā, tad šo senču pielūkšanas kults ir visur esošs. Tas vienmēr ir pamanāms katru mēnesi vai nu katru dienu, tik līdz ķīnieši tad pie samam mitekļiem vai pie saviem uzņēmumiem novieto galdu ar upurējumiem priekšmetiem, sākot no augļiem, beidzot ar gaļu, ieskaitot alas buņģiņus. Tātad senču pielūkšana ir visur esoša, bet tās sākums pirmām kārtām ir saistīts ar valsti. Tātad vissenākās dinastijas, lai turpinātu savu pārmantojamību, lūkojās pēc tātad savu tātad dinastiju mirušajiem senčiem, kurus viņi regulāri pielūdza. Jo šīs attiecības starp mirušo senču pasauli un šo pasauli ir ārkārtīgi ciešas. Tātad šis ir lūk, tas piemērs, kur mēs skaidrojam iepriekšējās nodarbībās izmantotos visnotaļ tādas smagsvara dīvainos svešvārdus kā imanentums, imanentais. Tad ķīniešu garu pasaule, jeb šī dievišķā pasaule, nav kaut kur prom esoša. Viņa nav kaut kādā citā sfērā, tātad viņa nav transcendenta. Viņa ir imanenta, šeit esoša. Tad gari ir kaut kur tepat līdzās, viņi vistiešākajā veidā kaut kā iedarbojās. Bet kas notiekās ar visu šo priekšstatu par ķīniešu reliģiju? Ja mēs pieņemsim to sasaistam kopā, kā to pētīja rietumu zinātnieki, sākot no 19. Gadsimta līdz pat mūsdienām.
Savā ziņā, ņemot vērā to, ka tie nāca no specifiskas kultūras, judeo-kristietiskās kultūras, ar saviem aizspiedumiem, iepriekš pieņēmumiem par to, kāda ir reliģija. Un sastopoties ar tiem nepazīstamo kultūru, viņi uzreiz automātiski visu to, kas viņuprāt neiet tilpa šajā kategorijā, atsvieda malā, paziņojot, ka tā ir vienkārši mainticība, vai tas ir pagānisms, vai tā ir algdievība. Līdz ar to līdztakus Ķīnas izpētē un Ķīnas garīgās kultūras izpētē ir noticies tāds process, ko teikt par Ķīnas, nosaukt par Ķīnas reliģiski filosofiskās tradīcijas dezinfekciju. Proti, tas, kas neatbilst mūsu priekšstatiem par augsto reliģiju, jeb augsto filosofiju, tiek nobīdīts malā, marginalizēts. Tādējādi tam īsti nav vērts pievērst uzmanību. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc līdz pat mūsdienām mums ir ārkārtīgi daudz kļūdainu un aizspiedumainu priekšstatu par šo tradīciju. Bet, pieņemsim, ja jūs nebūtu dzirdējuši šo ievadu, tad jebkurā no enciklopēdijām, jeb Ķīnas filosofijas vai reliģijas vēstures grāmatām, jūs noteikti sastaptos ar apgalvojumu, ka daoisms ir Ķīnas reliģija vai Ķīnas filosofija, kuras dibinātājs ir mītiskais Lao Tzu. Ārkārtīgi mītiska un visdrīzāk, pat vārdu visdrīzāk nedrīkstētu šajā gadījumā lietot, bet noteikti vēsturiski neeksistējoša persona, kas it kā ir dzīvojis vienlaicīgi ar Konfūciju, bijis Konfūciju laikabiedrs, un redzot savas valsts pakāpenisko politisko un morālo degradāciju, ir uz buļļa devies rietumu virzienā pamatot Ķīnu. Precīzāk būtu teikt Zhou dinastiju, tad Ķīna tajā laikā vēl neeksistē, tad 6. Gadsimtā pirms mūsu ēras. Dodoties prom no šīs savas valsts, pēc robežu sarga lūguma, viņš ir pierakstījis savu gudrību, fiksējot to grāmatā ar nosaukumu Tao De Qin kanonā par Dao un De. Šis nosaukums kanons Dao un De, protams, nav attiecināms uz šo tekstu laikā, kad tas ir tapis. Tā tapšanas laiks ir aptuveni no 5. Līdz 3. Gadsimtam mūsu ērā, tad ļoti izstiepts laika posms, kad teksts ir tapis. Kanona nosaukuma tas iegūs tikai vēlāk. Tāpat kā lielākā daļa no ķīniešu klasiskajiem tekstiem, savu kanonisko statusu iegūs stipri daudz vēlāk, kad tie jau ir tikuši kodificēti un pierakstīti. Otrs nozīmīgākais teksts, kas tad veido šo it kā daoisma filosofiju, ir Zhuangzi, kurš tiek uzskatīts, ka Lao Tzu ideju mandotājs dzīvojis saskaņā ar tradīciju pāris gadsimtus pēc Lao Tzu. Ja Lao Tzu teksts ir ārkārtīgi īss, tikai 5000 zīmes, to ķīniešu tradīcija sauc par 5000 dzejas zīmju tekstu. Tas ir poētisks. Tad Zhuangzi ir ārkārtīgi pietiekami garš teksts, sastāv no 33 nodaļām, kuras visdrīzāk, proti pirmās 7 no tām, ir rakstījis kāds vārdā Zhuangzi. Tātad pēc šiem pašiem nosaukumiem jūs varat redzēt, ka senajā Ķīnā klasiskos tekstus sauca pēc viņu autoru vārdiem. Lao Tzu. Vecais vīrs vai vecais bērns, Zhuangzi, meistars Zhuangs. Trešais teksts, kas pievienojās šim šai daoistu filosofu plejādei, ir Guanzi. Tā ir savā ziņā filosofiska vai filosofiska reliģiska vai politiskas filosofijas antoloģija.
kura patiesībā šiem diviem autoriem ir pievienojusies tikai burtiski pēdējo 20-30 gadu laikā, kopš intensīvi tātad, zinātnieki ir sākuši pētīt teksta uzbūvi. Un mums šis teksts savā ziņā ir pat daudz nozīmīgāks sarunā par daoistu paškultivācijas tehnikām nekā Laozi un Zhuangzi. Ir īpaši tā iemesla dēļ, ka visnozīmīgākā šī teksta daļa ir divas nodaļas, kas saucās iekšējā darīšana un sirds tehnikas. Tas ir divas nodaļas, kas savā ziņā ārkārtīgi atšķirās no visa pārējā teksta, jo pārējais teksts ir tiešām politiski sociāls, bet šīs divas nodaļas atrunā kaut ko, kas ir saistīts ar sevis paškultivāciju. Tātad jau pats nosaukums norāda uz paškultivāciju, iekšējā darīšana. Un starp citu, tātad šo zīmi, jē, vēlākajā laikā ķīniešu autori izmantos, lai tulkotu budistu jēdzienu karma. Tātad darīšana. Arī karmas jēdziens, kā darbības vārds, kar ir darīt. Un tas tad arī ievieš šo savienojumu sirds tehnikas. Protams, mēs atminamies, ka sirds šajā gadījumā nav uztverams tikai un izteikti kā fizisks orgāns, bet sirds priekš ķīniešu autoriem pirmkārtām ir domāšanas orgāns. Tāpat arī šajā tekstā parādās triāde pirmo reizi ar jēdzieniem, kas ir ārkārtīgi nozīmīgi daoisma tradīcijā. Jo mums pirms tam pieminētais qi, es pieļauju, ka tas varētu būt viens no retajiem vārdiem, ko visā šajā guzmā jūs varētu beigās atminēties. Tad šī it kā vieliskā enerģija, tad vitalitātes enerģija. Savukārt tas ievieš arī vēl jaunu jēdzienu esence. Džin, kas ir ārkārtīgi nozīmīga daoistu tad paškultivācijas tehnikai. Esence kā šīs psihofiziskās vitālās enerģijas pati smalkākā forma. Tad ja atminamies, ka qi ir kaut kas, kas caurstrāvo pilnībā visu. Ja pat precīzāk būtu teikt, ka viss jau arī ir qi. Tikai visu lietu atšķirības ir atkarīgas no tā, cik tīrs vai netīrs šis qi ir. Jing ir, jeb esence ir jau šī qi nākamā pakāpe. Savukārt tad nākamais jēdziens, un starp citu jāpievērš uzmanību tie, kas lasa ķīniešu valodā, šī ir neprecīza zīme. Tad esmu uzrakstījis esences vietā miers, bet tas savā ziņā kaut kur arī tomēr ir saistīts. Nākamā pakāpe ir gars šen. Protams, kā es jau minēju iepriekšējā reizē, arī pat tulkojums gars nepilnībā un neprecīzi nodod šī jēdziena saturu. Tas ir tikai aptuvens. Līdz ar to, šajos augšminētajos tekstos parādās tas jēdzienu kopums, kas tikai ļoti daļēji pēc tam funkcionēs un pastāvēs visā nākamajā daoistu tradīcijā. Ar to vienkārši mēs, sinologi, mēģinām pateikt to, ka līdz šim brīdim mēs esam pieņēmuši šos tekstus par daoisma tradīcijas, teiksim, tādu kā bībeli, jeb klasiskajiem tekstiem. Patreizajā brīdī mums nākas samierināties ar savu maldīšanos un atzīt, ka šie teksti ir tikai un vienīgi noteiktā laikmetā, noteiktā vidē un kontekstā nozīmīgi bijuši. Jo ne Laozi teksts, ne Zhuangzi, ne Guanzi, nav viena autora radīts. Un tas nav uzrakstīts tādā veidā, kā mēs pieņemam kā top teksti. Tad teksta radītājs ir viens atsevišķs indivīds,
kurš pie teksta piesēžas un tas top. Šis teksts, jeb šie teksti ir tapuši vairāku gadsimtu garumā. Turklāt viņi ir tapuši laikmetā un tādas tātad, cilvēku kopienas ietvaros, kur vēl aizvien ir tātad, dominējusi tātad, mutvārdu kultūra. Tātad nevis rakstiskā kultūra, bet mutvārdu kultūra. Šos tekstus mēģināja izprast mutiski. Bieži vien iespējams lielākā daļa no cilvēkiem, kas viņus mēģināja izprast, viņus pat nevarēja izlasīt. Bet, protams, šeit ir šī atšķirība. Mēs runājam par laikmetu, kad teksts ir tikai rodas. Jau tālākajā Ķīnas kultūras attīstībā runājot par klasisko periodu, kad šie teksti ir jau piefiksēti, kodificēti, kanonizēti, sākas viņu interpretācijas un skaidrošanas tradīcija. Viņi jau iegūst citu statusu. Viņi kļūst par izglītotās un intelektuālās kultūras sastāvdaļu. Vairs būt ne tik daudz, ka tie pazaudē savā ziņā savu orientējošo lomu. Mēs tik līdz šim brīdim runājam par kaut kādiem konkrētiem specifiskiem tekstiem, ar kuriem līdz šim brīdim mēs esam saistījuši daoismu. Tad, ja mēs runājam par daoismu kā fenomenu Ķīnas kultūrā, tad daoismas ir līdzīgi, tāpat kā, pieņemsim, hinduismas, Indijā kaut kas bezformīgs. Tam dēļ arī tad šis svešvārds polimorfisms. Tad tas pastāv un ir pastāvējis ļoti dažādās formās. Tās tradīcijas ietvaros bieži vien varbūt varēja pastāvēt pat savā ziņā pretrunīgi virzieni. Jo visas šīs tradīcijas sekotāju, dalībnieku un adeptu, tātad galvenais mērķis bija piedāvāt specifisku metodi. Tātad pirms tam pieminēto šū, jo šū ir tehnika. Saskaņā ar šo pašu mums pieņemto tradīciju tiek uzskatīts, tātad, ja daoismas kā filosofija pastāvēja senajā Ķīnā, 5. 4. Gadsimtā pirms mūsu ēras, tās pārstāv bija izcili filosofi un domātāji Laozi un Zhuangzi, tad daoismas kā reliģija ir sācies kaut kādā specifiskā momentā. Un šis moments pat tikā it kā tiek piefiksēts klasiskajos tekstos, un pēc tam tiek visu laiku turpināts, atražots, un tas arī pārliecina mūs. Daoismas kā organizēta reliģija rodas tajā brīdī, aptuveni 142. Gadā, kad kāds vīrs vārdā Džans Dauliņs savos kleņojumos pa svētajiem kalniem sastopas ar kungu Lao. Nevienu citu, kā jau dievišķotu Laozi personību. Tas, kurš it kā pirms tam ir bijis Konfūcija laika biedrs, sarakstījis grāmatu, bet šeit viņš jau ir kaut kādā veidā jau reinkarnējies kā kaut kāda specifiska garīga būtne, tā atklājas Džan Daolinam. Un viņš ir pirmais, kurš tad balstoties uz šo atklāsmi, šo sastapšanos ar kungu Lao, dibina pirmo daoistu skolu. Tad pirmo tādā ziņā, ka mums ir pirmās rakstiskās liecības par šo notikumu. Pat mums būtu naivi iedomāties to, ka tas ir vienīgais vēsturiskais brīdis, kad rodās kaut kāda reliģija, lai gan patiesībā daoismam nav neviena konkrēta specifiski zināma vēsturiska brīža, kad tas būtu radies, un nav arī neviena specifiska dibinātāja. Tas ir kaut kas savā ziņā netverams. Bet neskatoties uz to, pirmā institucionalizētā daoistu skola ir debesu skolotāju skola. Tā to sauc tātad ķīniešu valodā. No tās, protams, sako tālāk atsevišķi tātad novirzieni, par kuriem mēs nerunāsim tātad konkrēti, tas īpaši nav mums tātad nozīmīgi patreizajā brīdī. Bet parasti tiek apgalvots, ka šīs skolas
tā kā virzošā ideja ir, protams, attiešana prom no šiem it kā cēlējiem daoistu filozofijas principiem un pievēršanās liturģijai, maģijai un eksorcismam. Tātad visi šie trīs vārdi ļoti precīzi atkal, protams, mums apraksta daoismu kā reliģiju, kā savu veidu mainticību, kā tātad garu izdzīšanu, jeb sazināšanos ar gariem un tam līdzīgi. It kā ļoti attāli no sarežģītas un ļoti individualizētas filosofijas, kas varētu būt piefiksēta konkrētos tekstos. Tādējādi, runājot tālāk par daoismu, ar to tiek saistītas jau specifiskas reliģiskās prakses. Ja pirmajā gadījumā filosofi nerunā par reliģiskām praksēm, viņiem tas būtu pat nav īpaši nozīmīgi. Viņu tātad paškultivācijas process ir šķietami intelektuāls. Tad šī reliģiskā daoisma sekotāji pretēji viņiem sāk nodarboties ar ļoti konkrētām reliģiskajām praksēm. Tad veicot reliģisko kultu, praktizējot maģiju, eksorcismu, noteicis tātad kopienas ietvaros un, protams, uzstādot kaut kādu reliģijas gala mērķi. Proti to, ko viņi uzskata par mērķi, kas viņiem šī kultivācijas procesa rezultātā ir jāsasniedz. Un, protams, parasti tas tiek apzīmēts kā vainu saplūšana ar dao, jo dao tātad tāpat kā gan šiem filosofiskiem tekstiem, gan kā reliģiskiem tekstiem ir šis centrālais jēdziens. Tas ir pasaules tātad sakne, pasaules darbības pamatprincips, tas, kas regulē visas pārmaiņas, un tas ir tas, uz ko tātad ir vērsts tātad pilnveidošanās mērķis. Daoisma ietvaros nākamajos gadsimtos attīstās specifisks virziens, ko parasti devē par alķīmiju. Un šajā gadījumā tā vistiešākajā veidā ir jāsaprot kā alķīmija. Atsevišķi daoistu autori, kuri pēc tam savus tad pieredzi ir fiksējuši tekstos, nodarbojās vistiešākajā veidā ar dažādiem ķīmiskiem procesiem, ar dažādu farmakoloģisko vielu radīšanu. Un šo tad vielu sintēzes mērķis bija rast nemirstības eliksīru. Tātad, ja mēs pieminam vārdu nemirstība, tad tas ir arī tas jēdziens, kuru saista ar daoismu. Paziņojot to, ka daoistu pilnveidošanās reliģiskais galamērķis ir nemirstība, fiziska nemirstība. Tādējādi alķīmija ir viens no šiem līdzekļiem, kas tad praktizējošajam, jeb adeptam ļauj šo galamērķi sasniegt. To, ka, protams, šī procesa rezultātā savā ziņā aizsākas ķīniešu protoķīmija, jeb Ķīnas tad protozinātne, tas arī ir apstiprināts fakts. Alķīmiķi ir arī tad tie, kas ir ietekmējuši un bagātinājuši ķīniešu medicīnu. Alķīmiķi, protams, arī tie, kuri bija pārliecināti, ka tad savas prakses rezultātā viņu fiziskā nāve patiesībā ir tikai un vienīgi kaut kāda veida transformācija. Protams, būtu naivi iedomāties, ka tad dažādu ķīmisko vielu lietošana, kuras tad sastāvā ir dzīvsudrabs, varētu beigties kā vien savādāk kā atbrīvošanās no līķa. Tad atbrīvošanās no līķa ir specifisks daoistu jēdziens, pats zemākais garīgās attīstības tad līmenis. Vienkārši ķīmisko vielu izmantošana un jūsu ķermeņa savas ziņā transformācija. Šīs alķīmijas tradīcijas ietveros, un tad ir jāuzsver, ka šī alķīmiskā tradīcija, ņemot vērā daoisma, šo daudzveidību, šo polimorfismu, ir tikai un vienīgi viens no virzieniem.
Tas nenozīmē, ka visi daoisti bija alķīmiķi. Tas nenozīmē, ka visi nodarbojās ar laboratorio alķīmiju, kā to mēģina arī tā patreizā brīdī dēvēt. Bet jebkurā gadījumā tas ir ārkārtīgi nozīmīgs posms tātad klasiskā daoisma attīstības periodā, kas turpinās vairākus gadsimtus. Un tad šo laboratorisko alķīmiju, kuras uzdevums bija no dažādiem minerāliem un dažādām vielām sintezēt nemirstības eliksīru, zinātniskajā literatūrā dēvē par Wei Dan, jeb ārējo alķīmiju. Jau stipri vēlāk, vismaz spējot noteikti 1000 gadiem, radīsies daoisma ietvaros virziens, kurš ņems par pamatu šās laboratorās alķīmijas jēdzienus. Un šie jēdzieni patiešām ir, to ir milzīgs klāsts. Tiem jau mūsdienās pēc dažādu pētījumu rezultātā mēs bieži vien varam atrast arī specifiskus ķīmiskos savienojumus, izmantojot, protams, Mendelejeva tabulu. Tad, paejot vismaz 1000 gadiem, kad šī tradīcija pastāvējusi, iespaidojoties jau no kādas jau pagātnē esošiem virzieniem, rodās pakāpeniski jauns virziens, ko tad mūsdienās dēvē par iekšējo alķīmiju. Proti, tiek paņemts jēdziena kopums, kas tad apzīmēja laboratorijas ķīmiskas darbības, un tas tiek pārnests, jeb internalizēts uz cilvēka ķermeni. Tad jēdzieni, kas pirms tam apzīmēja ķīmiskos savienojumus, pārtop par jēdzieniem, kas apzīmē noteiktu bioloģisko vai psihobioloģisko enerģētisko procesu funkcionēšanu cilvēka ķermenī. Un tāpēc to mēs dēvējam par Nei Dan, jeb iekšējo alķīmiju, jo pats šis nosaukums Dan apzīmē ķīmisku elementu, proti cinobru. Cinobrs bija sastāvdaļa laboratorijās alķīmijas eksperimentos, no kura tad veidoja šo eliksīru. Bet šajā gadījumā jau iekšējās alķīmijas skolas ietvaros cinobrs kļūst par specifisku jēdzienu, kas apzīmē noteiktu enerģijas kopumu, jeb enerģijas lauku cilvēka ķermenī. Un tā kā šeit esmu jau arī iekavās minējis, lai gan mūsdienās daoismu parasti asociē ar iekšējo alķīmiju, bet tās sākums ir tikai un vienīgi 13. 14. Gadsimts. Kas ir ārkārtīgi nozīmīgi, runājot par daoismu arī kā tekstuālu tradīciju. Tad, kā jebkura cita reliģiskā tradīcija, tā nav pastāvējusi atrauti no tekstiem, kuros tad tika pierakstīta šo skolas pārstāvu pieredzi. Tad, ja pirms tam mēs runājam par šo aizspriedumu, ka daoistu tradīcijas galvenie teksti ir Laozi Dao De Jin, Zhuangzi un daži citi, tad mums ir jābūt precīziem un jāatzīst, ka daoistu klasisko tekstu apkopojumu sastāv no vismaz 1500 darbiem. Tātad tā nav Bībele, tas nav Korāns, bet tas ir daudz jau vairāk tuvāks, piņemsim, budistu tradīcijai, kuras kanoniskie teksti arī ir mērāmi vairākos tūkstošos. Un daoistu kanonisko tekstu tad kopums pakāpeniski sāk veidoties ap 3. 4. Gadsimtu. Viens no pirmajiem autoriem, kas uzsāk šo, ir daoistu alķīmiķis Ge Huns, kurš saraksta darbu vienkāršību aptvērušais meistars, Bao Pu Zi. Bet šī daoistu kanona, ja mēs burtiski tulkojam šo nosaukumu Dao krātuve, galīgais tapšanas moments ir aptuveni 15. Gadsimts. Un vēsturiski savā ziņā
šī procesa pātrinātājs bija mongoļu invāzija Ķīnā, kas Ķīnu pārvalda 13. Gadsimtā. Tieši mongoļu valdīšanas laikā daoisms savā ziņā piedzīvo tādu kā uzplaukumu. Atsevišķi no tās praktizētājiem pat dodas pie Čingishana uz viņa galmu šo daoismu propagandēt. Tātad daoistu kanonu Tao Zan pilnībā visbeidzot piefiksē aptuveni 15. Gadsimtā. Tas ir ārkārtīgi maz pētīts, ārkārtīgi maz, kas no tā ir tulkots rietumu valodās. Līdz ar to mūsu priekšstats par to, kāda ir šī tradīcija, ir ārkārtīgi ierobežots. Un noteikti tas nav gūstams no tādu tekstu kā Tao Te Ching un Zhuangzi lasīšanas. Drīzāk šo tekstu lasīšana mums dos kļūdainu priekšstatu par daoismu. 1500 teksti ir tie, kas veido šo tekstu krājumu. Tao Te Ching un Zhuangzi ir tikai daļa no viņiem. Daoisma kā jau tādas izveidojošās reliģijas tāds kā tāda kulminācija, arī aizsākas aptuveni ar 12. Gadsimtu, kad līdztekus debes skolotāju skolai un tās dažādiem atzariem pirmo reizi izveidojas tā daoisma skola, kas turpina eksistēt līdz mūsdienām un tad principā var teikt pārstāv autentisko daoismu Ķīnā, Taivānā un tad visur citur, kur tad mitinās ķīnieši. Un šī skola tiek dēvēta kā pilnīgā īstenuma skola, Quanzhen Dao. Par tās aizsācēju Min Wan Chunyanu, atvainojiet, es esmu atstājis transkripciju, kas nav latviešu valodā. Tad Wan Chunyans ir tas, kurš 3 gadus ceļojot caur Karakumu dodas pie Čingishana uz Mongolijas teritoriju. Tad viņš ir tas, kas šo skolu aizsāk, un šī skola ir balstīta uz iekšējo alķīmijas tradīciju. Tā sako un pārveido sevi balstoties uz budistu kopienas paraugiem. Ja pirms tam daoisms ir pietiekami polimorfs, daoismam nekad nav bijusi vienota baznīca, ja mēs izmantojam šo specifisko jēdzienu. Daoismam nav viena vienota pāvesta, kas atbildētu par visu šo ticīgo vai sekotāju pulku. Daoismas ir sastāvējis no atsevišķām konkrētām skolām, no meistariem un no mācekļu grupām, kas šiem meistariem ir sekojuši. Tas ir ļoti dažāds un bieži vien arī atšķirīgs. Bet neskatoties uz to, mēs tāpat izmantojam vienu vienīgu jēdzienu, lai šo tik daudzšķautnieno kultūru apzīmētu. Ko, ja mēs atriežamies pie šī arheiskā perioda filosofiem, jeb tekstiem, kas it kā veido šo daoisma filosofisko slāni. Kuri ir tie jautājumi, kuri ir tās kategorijas un kuri ir tie jēdzieni, kurus mēs varam izmantot, lai runātu par daoismu kā specifisku paškultivācijas tehniku? Pirmkārt, tas ir pats jēdziens tehnika. Šū. Šū vienlaicīgi līdzīgi arī tāpat kā, protams, tehnē, ir arī māksla, prasme, un tā tiek attiecināta arī uz estētisko prasmi. Viss tas tehnikas kopums, kas ir saistīts ar garīgajām praksēm, vai garīgo pilnveidošanos, savā ziņā vienojošā terminā būtu nosaucams kā Dao tehnikas. Un Dao pamat nozīme, neiedziļinoties dažādās jau metafiziskos skaidrojumos, ka Dao ir visa pirmsākums, Dao ir visa pamats. Dao pašos visvienkāršākajā tulkojumā ir ceļš,
Mūsdienu ķīniešu valodā šis iedziens arī figurējas ielu un bulvāra nosaukumos. Gan Ķīnas Tautas Republikā, gan Taivānā. Tātad ceļš jau savā ziņā ietver sevī kaut kādu fizisku kustību. Kustību no viena punkta uz citu, tātad ietverot sevī arī kaut kādu piepūli un mērķa sasniegšanu. Tātad paralēli Dao mēs izmantojam, lai skaidrotu visa notiekošā procesu likumsakarību. Un tajā pašā laikā Dao ir arī specifiska tehnika, lai šī procesa ietvaros tās sakotājs varētu kaut kādā veidā arī ietilpt. Ir Dao tehnikas. Zhuangzi tekstā tās autors, būdams viens no izcilākajiem tad, ķīniešu literātiem, nevelti tad Zhuangzi priekš pašiem daoistiem īsti nav bijis interesants teksts. Bet priekš visas ķīniešu tradīcijas literārās, Zhuangzi teksts ir kā literārās estētikas paraugs. Tad šī autora tad spēja, stils, tad valodas lietojums, paraboles, metaforas, pārspīlējumi, ko viņš lieto, ir tad tiešām nepārspēti visā Ķīnas literatūrā. Savukārt šis autors, runājot par dažām tehnikām, arī piedāvā ļoti interesantu pilnveidošanās veidu. Dao tehnikas viņa izpatnē ir haosa tehnikas. Jo, ja atmenieties, mēs runājam par haosa ķīniešu kosmoloģijas gadījumā, pirmajā nodarbībā, haoss nav nekas negatīvs. Haoss ir tad visa pastāvošā nediferencētais pirmsākums. Pats vienkāršākais un tad tajā pašā laikā arī pats izcilākais. Starp šīm tehnikām, ko arī Zhuangzi min, parādās ļoti interesants vārdu savienojums, kas vistiešākajā veidā mums liek aizdomāties par to, ka arī šī teksta tad radītājs ir runājis par specifiskām tehnikām. Tas ir sevis aizmiršana. Wang Wo. Bet tad tas, kas šajos tekstos iztrūkst, un mēs runājam par Laozi un Zhuangzi, ir vēlākajā daoisma tradīcijā uzsvērtā ķermeņa loma sevis pilnveidošanā. Tātad mums bieži vien šķiet no mūsu kultūras punkta raugoties, ka sevis pilnveidošana vai garīgai vingrinājumi ir tikai un vienīgi saistāmi ar garīgo sfēru, ka tajā ķermenis neiesaistās vispār. Un tas arī nebūtu nav pārsteidzams. Tradīcijā, kurā ķermenis un gars un dvēsele ir strikti nošķirti, tradīcijā, kur ķermenis visdrīzāk ir jāizmirst, ķermenis ir jāizmirst, un gars ir kaut kādā veidā jāatbrīvo no ķermeņa, tad nav brīnums, ka šī tradīcija, kuras tad pārstāv esam mēs, ar grūtībām tad var saprast to, par ko runā tad senķīniešu autori. Un šajā ziņā Laozi un Zhuangzi ir kaut kur būtu pat tuvāki mums nekā tuvāki daoismam. Jo viņi īpaši daudz nerunā par tad ķermeņa tehnikām. Savukārt, kamēr daoisms, kā reliģiska filosofiska tradīcija, nav saprotams un apjēdzams bez ķermeņa dalības garīgajā pilnveidošanās procesā. Tad ķermenis ir tajā līdzdalīgs, jo savā ziņā ķermenis jau arī esat jūsu patība. Tam dēļ tad ārkārtīgi lielu lomu daoistu paškultivācijas tehnikā jau no senatnes spēlē tad dažādas pilnveidošanās tehnikas, kas ir saistītas ar ķermeni. Pirmkārt, tas ir daojin, specifisks vingrojumu komplekss, kurš savā ziņā ir pamatā mūsdienās
tik ļoti pazīstamajam Qigong. Un tiklīdz mēs pieminam Qigong un citiem arī pazīstamos Tai Chi Chuan, jeb dažādas fiziskās pilnveidošanās kompleksus, tad atkal uzreiz ir jāmin, ka lielākā daļa autoru, kas daoismu pēta mūsdienās, uzsver, ka Qigong, tāpat kā gan ķīniešu medicīna, nav vistiešākajā veidā atvasināms no daoisma. Lai gan parasti mēs velkam vienādības zīmes starp tām. Visas šīs parādības drīzāk sakņojās vispār ķīniešu pasaules tātad, uztverē, kas ir aizsākusies pāris tātad, tūkstošus gadus apakaļ, jau pat 1500-2000 gadus pirms mūsu ēras, no kurām tātad, gan konfucianisti, gan daoisti un pēc tam vēlāk budisti pasmelsies un to kaut kādā veidā iesaistīs. Bet daoismas nav tieksim, līdzvainīgs ķīniešu medicīnas tapšanā. Tātad daojīna specifisks vingrojuma kopums, kas ietver sevī arī elpas regulāciju, kā otru līdz nozīmīgāko daļu tātad, fiziskajā pilnveidošanas procesā. Ķīniešu valodā tas ir xing qi, jeb darīt qi, nodarboties ar qi. Un qi savā pamata izpratnē ir gaiss. Tā ir skaitā tātad ārkārtīgi liela nozīme dažādajās daoistu praksēs arī ir makrobiotikai, jeb tātad tautas valodā runājot vienkārši diētiskajiem režīmiem. Jeb vēl vienkāršāk tas, ko jūs ēdat. Tas, ko jūs ēdat, var kalpot, jeb būt drīzāk kā traucēklis jūsu pilnveidošanās procesam. Un šeit pēc atsevišu draugu lūguma mēs nolēmu iekļaut arī seksuālās tehnikas, kā ārkārtīgi nozīmīgu sastāvdaļu. Lai gan atkal ir jāuzsver, ka mums šķiet pašsaprotami, ka seksuālās tehnikas, līdzīgi tāpat kā, pieņemsim, tantriskā joga, ir daoisma sastāvdaļa, nekā tāda. Seksuālās tehnikas tad ir tikušas praktizētas Ķīnas kultūrā kā specifisks tātad, pilnveidošanās veids, kur daoisms tikai tam paiet garām. Atsevišķi tā virziena to uzņem, bet pēc tam tātad, tas nav nozīmīgākais, kas tātad, ietilpst daoistu tradīcijā. Jo būtu visnotaļ pārsteidzoši iztēloties, ka šī skola, par kuru es minēju pirms tam šī augstākā patiesības un īstenuma skola, kas izveidojas 12. Gadsimtā, kura pirmākārtām ir orientēta uz monasticisko tradīciju, uz mūkiem. Būtu grūti iztāloties, ka viņi nodarbojas ar seksuālajām tehnikām. Ja nu vien šīs seksuālās tehnikas nav internalizētas, kur ar seksuālajām darbībām nodarbojas jūsu iekšējās enerģijas, tad jā. Bet nekādā veidā savādāk. Bet kā pamats, kas tad caurvīja principā dažādos daoismu virzienus, noteikti ir tas, ko mēs varam apzīmēt kā apziņas transformācijas un, un dzīves barošanas psihofizioloģiskās metodes. Tad daoisti izmanto specifisku jēdzienu – dzīves barošana. Jūs barojat savu vitalitāti līdzīgi tāpat, kā jūs barojat savu fizisko ķermeni ar ēdienu palīdzību. Un šeit nav nekādu pretrunu. Tikai tāmēr dēļ, ka vitalitāte, jeb garīgums, ir tikpat fizisks, kā ir pats jūsu ķermenis. Tamdēļ visas šīs prakses arī daoisti sauc par dzīves barošanas tehnikām, kas ir psihofizioloģisks. Viena no tām, protams, ir meditācija, kas bieži vien mums dēļ šī vārda specifiskās izcelsmes asociējas tikai un vienīgi ar garīgu darbību. Tā vārda izcelsme, protams, ir kristīgā tradīcija, kur meditācija sevī ietver specifisku koncentrēšanos uz noteiktu objektu,
tā ir balstās uz prāta darbību un prāta tad kontroli. Bet tad daoistiem šī nav tikai un vienīgi izteikti prāta tehnika. Meditācijas procesā netiek risināti kaut kādi jautājumi, uz kuriem ir jārod kaut kādas atbildes. Tamdēļ paralēli meditācijām tiek tad izmantotas vizualizācijas, kas, protams, nav nekas pārsteidzošs tiem, kas kaut kādā ziņā varbūt ir saskārušies ar budismu. Bet šeit nav rodam uzreiz tiešā radnieciskā saistība starp budismu un daoismu. Daudzas no šīm praksēm attīstās jau pašā Ķīnā vēl ilgi pirms tam, kamēr ienāk budisms. Mēs drīzāk varam runāt par savu veidu kultūru universālismu attiecībā uz paškultivācijas tehnikām, kur divas atšķirtas kultūras paralēli izveido ārkārtīgi līdzīgu pasaules skatījumu, lai gan tās pēc visiem citiem parametriem, pēc valodas, ir pilnīgi atšķirīgas, kuru pasaules uzskati ir bieži vien pat pilnībā nesavienojami. Tad vizualizācijas, tai skaitā arī vizualizācijas, kuras izraisa dažādas psihotropās vielas. Tad viens no meditācijas veidiem ir sēdēt telpā ar bļodu, kurā ir dzīvsudrabs. Vingrošana, jau pirms tam jau pieminētā. Alķīmija, protams. Bet neaizmirsīsim arī to, ka paralēli tam visam funkcionē arī rituāli, tad liturģiskā prakse. Tad daoisms, kurš tikko manis aprakstīts, var jums tad izklausīties kā tiešām atkal individuāls pilnveidošanās ceļš. Visnotaļ romantiski un raksturīgi tad vīri ar sirmām bārdām, kuri tāda arī ir, dzīvo vientuļi kalnos, bet nenodarbojas ar rituāliem, jo tas jau atkal ir pietiekami degradējoši. Nē, rituāli un liturģiskā prakse ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo bieži vien šī prakse notiek noteiktas kopienas ietvaros. Ne tik bieži individuāli, cik noteiktas kopienas ietvaros. Mistiskā apcere. Tad arī ir šo pilnveidošanās tehniku sastāvdaļa. Un, protams, nekur neizpaliekošais maģija un okultisms, kas viss savā ziņā ietilpst tajā, ko mēs dēvējam par nemirstības mācību attiecībā uz daoismu. Tad šeit nav pretruns ar to, ka daoisma ietvaros. Noteiktas skolas pārstāvi, noteiktas kopienas pārstāvi par mērķi nebūtu neuzskatīja specifisku fiziskās nemirstības sasniegšanu. Bet gan izmantoja visas šīs pašas tehnikas, lai sasniegtu citu mērķi. Šeit nav pretrunas, tad visi viņi tika uzskatīti par daoistiem. Bet ir viens virziens, kurš par savu mērķi uzskatīja fiziskās nemirstības sasniegšanu. Proti fiziskā ķermeņa transformāciju tādā pakāpē, ka tas sasniedz ilgmūžību. Uz to arī ir vērsta visa šī alķīmiskā prakse. Visa vingrošana, makrobiotika, meditācija, vizualizācija ir vērsta uz maksimālu dzīves paildzināšanu. Vainu transformējot savu ķermeni tādā pakāpē, protams, saskaņā ar daoistiem, ka tas vairs nav līdzvērtīgs ierastajai fiziskajai substancei, un tas turpina eksistēt noteiktā veidā jau citā sfērā, bet atkal ne citā sfērā, kas ir pilnībā atrauta, bet tā ir paralēli eksistējuši šai pasaulē. Vai arī burtiski vienkārši dzīves paildzināšana neiespējami ilgi. To, ka šie cilvēki ir nemirstīgi un viņi dzīvo kalnos, ir vairāk kā skaidrs, tāpēc, ka nemirstīgos nekur citur kā kalnos nesastop. Daļa arī, pieņemsim, pats nemirstīgā nosaukuma sastāv no divām daļām – cilvēka un kalns, kalnos dzīvojošais. Ir vēl viens jēdziens, kas ir daudz arhaiskāks, kas
apraksta nemirstīgo kā tādu, kuram ir spalvas. Tātad spalvu cilvēks. Ar to tātad tas savukārt šis jēdziens mums apraksta to, ka šī nemirstības mācība, kas pastāv daoismā, ir ārkārtīgi senām un arhaiskām saknēm. Un tās visarhaiskākās saknes ir rodamas, protams, šamanismā. Cilvēks, kurš tad ir apveltīts tāpat kā putns ar spalvām, ir spējīgs lidot, vistiešākā veidā tad atgādina šamaņa lidojumu transā. Un ja mēs abstrahējamies no tad šo it kā klasisko un filosofisko tekstu lasīšanas filosofiskā manierē, mēs ik pa brīdim pēkšņi pamanīsim starp rindiņām atsevišķi šiedziens, kas vistiešākajā veidā norāda uz šī teksta saistību ar šamanistisko pasaules redzējumu. Šis ir tad mēģinājums rekonstruēt 2. Gadsimta pirms mūsu ēras zīda tīstokli, kas tika atrasts 70. Gados Ķīnā ar šiem vingrinājumiem daojin. Tad pirmie vingrinājumi, kādi tad ir kaut kādā veidā tekstā piefiksēti. Šis savukārt jaukais zīmējums ir nenoliedzami ļoti nozīmīgs mūsu šīs dienas sarunai saistībā ar to, kas tad īsti kļūst par nemirstīgo. Jo mūsu izpratnē mēs nespējam iztēloties to, kādā veidā fiziskais ķermenis var kļūt par nemirstīgu. Mums daudz vienkāršāk ir saprotams, kā var nemirstīga substancionāla dvēsele būt par nemirstīgu, tikai tāpēc, ka tas ir mūsu specifiskais kultūras skatījums. Mēs vēl daudz maz spējam pieņemt to, ka pastāv tāda reinkarnācijas ideja, kas pieņem to, ka kaut kāda substance vai substanču kopums turpina pastāvēt no vienas dzīves līdz otrai. Tad ķīnieši neko tādu nepazīst vispār, līdz brīdim, kamēr ienāk budisms. Dvēseles cilvēkam ir 10. Precīzāk ir 3 huin dvēseles un 7 po dvēseles. Tad jau pēc attēlojuma huin dvēseles ir garīgas, racionālas. Tad jau tas, ka tās ir ietērptas tradicionālo ķīniešu izlītoto cilvēku un ierēģinu tērpos, tad norāda uz to smalkumu. Savukārt, 7 po dvēseles ir bieži vien pat atsevišķi mošķi. Tad tās, protams, tiek skaidrotas kā šīs dzīvnieciskās dvēseles, kas visas mājo cilvēka ķermenī, katra atbild par noteiktu cilvēka psihofizioloģisko aspektu. Pēc cilvēka nāves visas 10 beidz pastāvēt. Protams, pirmās beidz pastāvēt tad 7 dzīvnieciskās dvēseles. Tās vienkārši reintegrējas, ieplūstot šajā visaptvarojošajā ķī, kļūstot vienkārši par daļu no visa pārējā. Tas pats attiecās arī uz šīm huin dvēselēm, kas šķietam tā kā būtu garīgākas. Tie, kas ir praktizējuši, ir spējīgi tad šīs huin dvēseles noturēt savā nemainīgajā formā arī pēc nāves ilgāk, bet ne mūžīgi. Tamdēļ, protams, jautājums ir, kas tad īsti kļūst nemirstīgs? Vai ir kaut kāda substance? Īsti tad nav tādas. Ķīniešu priekšstati par pēcnāves dzīvi pirms budisma ienākšanas ir ārkārtīgi miglaini, neizstrādāti. Lielākā daļa no autoriem par nāvi atsakās runāt vispār. Piemēram, Konfūcija uzstādījums ir zināms ar to, ka tradīcija ir iegājis apgalvojums, ka skolotājs nerunāja par. Un skolotājs nerunāja par nāvi. Iespējams, ka
gan Konfūcija, gan citu autoru priekšstatu par nāvi neparādās tikai tāpēc, ka visi šie cilvēki bija konkrētas reliģiskās tradīcijas ietvaros auguši, un tie bija jautājumi, kuri viņus neuzskatīja vispār par nepieciešamiem apspriest. Citos gadījumos pastāv ļoti tad, varbūt pat pretrunīgi priekšstati par to, kādā veidā nāve tiek uztverta. Viens no tiem, tad, nāve ir dabisks tad, dzīves pārmaiņu procesa sastāvdaļa. Tāpat kā dzimšana, tāpat arī nāve. Tad, otrs nāves nav, jo tikai tā mēs dēļ, ka nav šāda notikuma, tas viss ir tikai un vienīgi noteiktu procesu attīstība. Trešais priekšstats ir, nāve ir slikta, tā ir jānomāc. Un lūk šeit, tas ir tas, kur tas uzreiz saskarās ar to daoisma virzienu, par ko mēs runājam. Tātad ķermeņa fiziskā nāve ir kaut kas tāds, kas ir jātālina, un tam dēļ ir vesels prakšu kopums, kas uz to ir vērsts. Bet arī šo definīciju izmantojot, arī nevar teikt to, ka tas pilnībā apraksta daoismu, kāds tas ir. Tad vēl vienreiz tāds atgādinājums daoismas ir gan tas, gan tas, gan tas, gan tas. Ļoti fantastiska loģiskā definīcija, vai ne, kas pretēji izslēdz tad bezmaz vai pretējas tad lietas, ietver pretējas lietas. Un, protams, ceturtais skatījums uz nāvi arī tas, ko pēc tam ienes budisms. Ķīniešiem pirmo reizi rodās priekšstats par to, ka kaut kas var turpināt eksistēt tālāk. Un par to mēs runāsim detalizētāk nākamajā nodarbībā tieši saistībā ar budismu. Vēl viens no attēliem ir ņemts no teksta, kas saucās Dzeltenā imperatora iekšējais kanons. Dzeltenais imperators, atkal mitoloģiska persona, kas tiek vēsturiskota un padarīta par tad, ķīniešu tad, politiskās kultūras aizsācēju un dibinātāju. Bet šī bilde schematiski attēlo tad, iepriekšējās nodarbībās stāstīto šo simpātisko saikni starp pasauli kopumā un cilvēka ķermeni atsevišķi. Ja mēs izmantojam mūsdienīgus terminus, kurus parasti tad pielieto stāstot par to makropasauli un mikropasauli. Makropasauli kā lielie procesi un mikropasauli kā tie procesi, kas notiekās cilvēka ķermenī vai šajā psihofiziskajā garīgajā vienībā, kas ir cilvēka ķermenis ķīniešu tradīcijas ietvaros. Tad līdzīgi tāpat kā, ja tad makro pasaulē ir kalni, ir upes, ir meži, tāpat arī cilvēka ķermenī metaforiski mēs rodam visus šos pašus tad punktus. Tā skaitā arī tad zvaigznāji. Tas, līdz ar to cilvēks ir kā savu veidu tāda kā holografiska kopija. Tam, kas ir šī tad makrā pasaule ar tiem visiem procesiem. Un ja arī makrā pasaulē ir kaut kādi regulējušie principi, kuriem sakojot ir iespējams saglabāt vitalitāti, tad tas ir šis pats dao, tad tādiem pašiem principiem ir jāsako arī tad šīs tradīcijas adeptam tos ievērojot. Bet ja mēs atgriežamies pie tekstiem, par kuriem mēs runājam pašā sākumā, un jo tie, diemžēl, ir teksti, kurus jūs vien varēsiet tikai izlasīt. Īpaši daudz tad šī klasiskā daoisma tekstu nav īpaši tulkots. Tad šī atšķirība, kas varbūt mums ir interesanta saistībā ar iepriekšējā nodarbību, ir saistīta ar to, ka daudzdzīņu tekstā ļoti izteikti ir novērojama konfūcisma hierarhiskās ētikas kritika. Tad atmieties, pagājušā nodarbībā mēs detalizēti iepazināmies ar patriarchālo un visnotaļ seksistisko konfucianismu ētiku. Tad Daudzdzina autoriem un Zhuangzi autoriem šī konfucianistiskā ētika drīzāk ir kaut kāda veida ārējs
kontroles mehānisms, kas ierobežo jau tā jau principā vienkāršo un patieso tādā cilvēka iedabu. Chuanzi aiziet tik tālu, ka viņš tad vispār pilnībā relativizē vērtības. Paziņoja to, ka tad nav šo absolūto vērtību, kādas tad mēģina izvirzīt konfucianismas un konfūcijas. Ar saviem cilvēciskuma principiem, ar saviem goddevības principiem, uzticības principiem. Tad šie autori ir tie, kas pret šiem iedzieniem vēršas. Chuanzi tad izmanto pat terminu lietu vienādošana. Novienādojot šos specifiskos iedzienus, ko konfucianisti uztver par tik nozīmīgi esošiem. Tāpat Daodezīna tekstā, Chuanzi tekstā un lielākā vai mazākā mērā arī visā daoisma tradīcijā mēs sastopamies ar valodas kritiku. Ar valodas nespēju aprakstīt tad to specifisko realitāti, ko sevī iemieso Dao. Nu, mēs arī atvērsim Laozi Daodezīna pirmo nodaļu. Kur tad ir teikts, tad ka vārds, kā iespējamais vārds, un šeit autora ir visnotaļ dīvaini iztulkojis šo teksta sadaļu, ka vārds, kā iespējamais vārds, nav pastāvīgais vārds. Ir principā vārds, ko būtu, jeb jēdziens, ko būtu iespējams izmantot, lai aprakstītu to realitāti, kas ir Dao, ir tad nespējīgs to izdarīt. Tātad šie autori ir viena no retajiem arī ķīniešu tradīcijā, kas pamana šo visnotaļ lielo neatbilstību starp iedzieniem, kurus mēs izmantojam, un realitāti, proti tiem tātad, priekšmetiem, kurus mēs apzīmējam šiem vārdiem. Dar to gan Laozi, gan Chuanzi vienojas par to, ka to, ko viņi dēvē par Dao, var nosaukt tikai par Dao ar ļoti lielu piespiešanos. Tikai tāpēc, ka tas ir tāds relatīvs, konvencionāls vārds, ko viņi ir pieņēmuši, lai apzīmētu to, ko patiesībā ar vārdiem izteikt īsti nevar. Tad šeit, protams, atkal ir līdzība ar citām reliģiskajām un filosofiskajām tradīcijām, kuras tad atsakās izmantot specifiskus jēdzienus, lai cik tie nebūtu pozitīvi, lai aprakstītu tātad šo augstāko realitāti. Šajā gadījumā man prātā nāk tātad kristīgās teoloģijas virziens, ko pazīst ar tehnisku nosaukumu apofātiskā, proti tāda, kura izmanto negatīvas jēdzienus, lai aprakstītu šo augstāko realitāti. Tad, ja pretējā teoloģijas, piemēram, virzienā, Dievs tiek specifiski izmantojot pozitīvas iedzienas aprakstīts kā visvarošs, viszinošs, vislabākais, tad pretējais virziens Dievu nemēģina aprakstīt nekādi, bet izmanto negatīvos iedzienus. Dievs nav mīlestība, Dievs nav tas, nav tas, nav tas, nav tas, nav tas. Tikai tāpēc, ka tas mistiskajā apcerē nav iespējams to izdarīt. Līdzīgi šajā ziņā, protams, arī ir daoistiem. Vēl mums atliek noskaidrot, ja varbūt pat tuvāk, iepazīties ar to, ko principā mēs aprakstīt nevaram. Kas tad īsti ir Dao? Jeb kā to ir uztvēruši tad paši ķīnieši? Pēc tā tikko jau minētajiem Daodezīna un Chuanzi paši daoisti visnotaļ konkrēti tad arī apraksta Dao. Neskatoties uz to, ka to nav iespējams precīzi vārdos raksturot, viņi vienojas, ka to tāpat saugs par lietu māti, sakni, pirmssākumu, no kā viss rodās. Bet mums ir jautājums tāds, kas mums būtu jāmēģina atbildēt un saprast. Vai Dao tiek uztverts kā substance, ja proti kaut kas tāds, kas tad ir tverams un
kas caurstrāvo visu esošo, vai drīzāk DAO ir jāuztver kā savu veidu process vai funkcija, proti tā, kā viss pastāv. Jeb kā viss attīstās. Proti vai tad DAO ir vienkārši cikliskā ritējuma kaut kāds regulējošais princips. Laudze tekstā DAO tiek pielīdzināts sievišķajam veidolam. Tad ārkārtīgi bieži tiek izmantots tad apraksta veids, kas tad DAO pielīdzina tad sievišķajam pirmsākumam, kas atkal savā ziņā norāda uz šī teksta saistību ar šamanistisko arhīsko tradīciju. Kur pieņemsim šamanis, savā tad transformācijas procesā bieži vien pārtop par androgīnu. Viņš zaudē savas sekundārās seksuālās pazīmes. Viņš ir gan sieviete, gan vīrietis. Nevajauti pēc tam arī pašā vēlākajā daoismā bieži vien šie adepti, kas ir sasnieguši noteikti attīstības pakāpe, arī tiek aprakstīti kā androgīni. Pat pastāv tāds izteiciens, kā īstens DAO meistars nekad nenokārtojas stāvot kājās. Jaundzimušā tēls arī tiek izmantots šajos tekstos kā tāds, kas apzīmē šo noteiktu paškultivācijas pakāpi sasniegušu cilvēku. Un tāpat šie ir tie darbi, gan Laudze Daodejin, gan Zhuangzi, kuri ienes divus ārkārtīgi, nu jau pat populārus jēdzienus, ar kuriem mēs parasti daoistu tradīciju saistam. Un atkal, protams, kļūdaini. Tikai tā iemesa dēļ, ka tie ir tikai un vienīgi divi teksti, kas nevar būt attiecināmi pilnībā uz visu. Bet jebkurā gadījumā. Tā ir dabiskums un nedarīšana, ar kuriem mēs parasti asociējam daoismu, kad mums tas pirmo reizi parādās un ienāk prātā. Dabiskums un nedarīšana kā specifisks pilnveidošanās veids. Dabiskums pirmkārtām jau šī vārda pamat nozīmē kā paštādība, kā kaut kas, kas nāk pats no sevis. Nevelti šo vārdu mūsdienu ķīniešu valodā izmanto, lai ir apzīmētu vienkārši daba. Tātad dzīžaņģie, dabiskā pasaule, tāda paštādiskā pasaule. Vienkārši fiziskā daba. Nedarīšana. Par to runā Laudze teksts kā visideālāko rīcības modeli. Bet sastopoties ar šo jēdzienu, lielākā daļa no interpretatoriem un tulkotājiem šī teksta, tā skaitā arī rietumu, pats pirmais iespējas ir bijis tāds, ka šī ūvēja tehnika, jeb nedarīšana, drīzāk aicina uz nekā nedarīšanu vispār. Tātad sēdēšanu, meditāciju un principā nekā nedarīšanu. Lai gan tātad šīs agrīnās daoistu tradīcijas ietvaros, ūvei ir vairāk jāsaprot kā nepretošanās dabiskajam ritējumam un neiejaukšanās. Turklāt, nepretošanās dabiskajam ritējumam jau sevī kaut kādā ziņā ietver izpratni par to, kas ir dabiskais ritējums. Neiejaukšanās situācijas pārzināšana un neiejaukšanās tā, lai šo situāciju padarītu par mākslīgu. Jo mākslīgums, samākslotība, nedabiskums ir tieši tas, kas tiek uzskatīts par to, pret kuru daoistu adeptam būtu jācīnās. Proti, kaut kas ir jādara spontāni. Bez prāta, kurš turpina nepārtraukti sadalīt pasauli, atšķirt lietas no lietām. Tāpat arī šajos tekstos, kuri
piedāvā šāda veida specifisku tad rīkošanās veidu, parādās arī atsevišķi jēdzieni, kas iegūst ārkārtīgi lielu popularitāti mūsdienās. Vienkārši tādējādi apliecinot to, ka mēs bieži vien mūsu izvēle, izvēloties lasīt specifiskus tekstus, to nosaka arī mūsu pašu intelektuālā un kultūras sagatavotība. Tas, ko mēs sameklējam un atrodam daoistu vai budistu tekstos, visdrīzāk ir nevis šī tradīcija, kāda viņa ir, jeb kāda viņa ir bijusi, bet drīzāk tieši tas, ko mēs paši sev kaut kā intelektuāli mēģinām vai garīgi mēģinām aizpildīt. Un tāpēc bieži vien no šiem tekstiem tiek izvilkts tas, kas iespējams varbūt ķīniešu autoriem un daoistiem īpaši ir nozīmīgs. Un viens no tiem ir antitehnoloģiskums. Tas viss pēc tam tiek ļoti veiksmīgi sasaistīts kopā ar antiglobalizācijas un antitehnoloģijas kaut kādām kustībām un filosofiju rietumos. Pateicoties tam, ka Daudedzina tekstā ir atrodami atsevišķi fragmenti, kas norāda tad uz aicinājumu atteikties no tehniskā, no samākslotā. Proti, ka tas, kurš izmanto mašīnas, un šgadījumā, protams, vārds mašīna ir jāsaprot vienkārši kā mehānisms, tas, kurš izmanto mehānismus, pats iemanto mehānisku sirdi. Un daudz kā ir tā, kas šajos daoistu tekstos arī mums piedāvā dažādas sociālās utopijas. No tām bieži vien arī tātad pašo ķīniešu vidē šīs sociālās utopijas bez tātad tehnikas atriešanās zelta laikmetā arī ir radušās. Un nobeigumā, lai kaut kādā veidā mēģinātu rezumēt un apkopot, tad pirms tam tad minēto es izmantošu daoistu pētnieka Luisa Comjetija tad sistēmu. Pats šis kungs ir ļoti konkrēts piemērs tam, kad ir iespējams apvienot daoismu praktizēšanu ar visnotaļ nopietnu zinātnisko attieksmi pret pētāmo objektu. Un viņš izdala vairākus slāņus, kuru ietvaros tad daoisms ir eksistējis kā tradīcija. Tad pirmais ir šis kvietiskais, šis aicinājums uz mieru, uz neiejaukšanos, uz dabiskumu jeb paštādību, kurš pēc tam kaut kādā brīdī var rezultēties kaut kādā specifiskā politiskā teorijā, sociālajās utopijās. Tā ir aicinājums atgriezties pie zelta senatnes, kur tad cilvēki ir dzīvojuši slēgtās kopienās, nav izmantojuši nekādu tehnoloģiju un tamlīdzīgi. Rituālais. Rituāls pastāv jebkurā no daoisma apakšvirzieniem kā neatņemama sastāvdaļa. Kosmoloģiskais ir potom saistīts ar daoistu priekšstatu par kosmosa. Jeb šīs tās dabiskās vides funkcionēšanas principiem. Un to kosmoloģiju, kuru mēs aprakstījām pirmajā nodarbībā, nevar saukt par daoistisku. Tā nav daoistiska. Tā ir vispār ķīniska, jeb tā ir arhaiskā reliģiozitātē balstīta. Eksorcistiskais. Tieši šī vārda vistiešākajā nozīmē tā ir saikne ar garu pasauli, kas ietver sevī noteikta veida tātad attīrīšanās principus un tādā pašā vienkāršajā kā tautas izpatnē tā ir ļauno garu izdzīšana. Uzvedības un ētiskais tātad modelis. Daoisms pretēji tam, kā to ir mēģinājuši raksturot visu iepriekšējo laikmetu tātad autori, nav gluži tātad amorāla, egoistiska, individuāla pilnveidošanās, kas atmet jebkādas morāli ētiskos principus. Pilnīgi pretēji. Tās ir kopienas, kas dzīvoja un dzīvojuši pēc ļoti stingriem un noteiktiem normatīviem ētiskajiem principiem. Mediālais, šamanistiskais, par to slāni mēs runājām. Daoists kā šamanis, kā mēdījis, kā starpnieks starp garu pasauli. Un dzīvajiem esošajiem. Diētiskais, tas, ko jūs ēdat.
Un uzreiz jāmin, ka atsevišķā tradīcijā var figurēt vai nu visi, vai nu divi, vai nu trīs pat vienlaicīgi. Kaut kāds konkrēts autors var iemieslot šos visus modeļus vai pāris no viņiem atsevišķi. Askētiskais. Tad ļoti specifiska, askētiska, tad garīgā prakse. Literārais mākslinieciskais. Tad daoisms ir tā reliģiska filosofiskā tradīcija, kas ir atstājusi vislielāko iespaidu uz Ķīnas mākslas kultūru. Sākot no dzejas, beidzot ar dramatisko teātri. Alķīmiskais, tad šī laboratorā alķīmija, meditatīvais, kā daļa tikai no visas šīs tradīcijas. Hermeneitiskais, kā tas, kurš par nozīmīgu uzskata tekstu lasīšanu, tekstu saprašanu un viņu skaidrošanu. Medicīniskais. Pati apziņa par to, ka tad cilvēka morālā degradācija var būt saistīta vienkārši ar ķermeņa nepareizu funkcionēšanu. Za to tad ārstēt cilvēku ir nepieciešams medicīniskā un terapeitiskā veidā. Mistiskais, kas figurē šajos tekstos, par kuriem mēs runājām, kuri tikai neliela daļa no visas šīs tradīcijas kopumā. Un visbeidzot, protams, sinkrētiskais, kas apvieno sevī visus šos virzienus, pieskaitot klāt tur vēl budismu, izmantojot un paņemot no tā, tātad cik vien ir iespējams. Tātad, ja, protams, šo lekciju beidzot jums nekāds priekšstats par daoismu nav radies, tad mērķis ir sasniegts.